Re, viss ēters ir te! Simboliskā dienā Baltijas ceļa 33. Gada dienā Rīgā Pārdaugavā nogāztas visas trīs karavīru statujas. Tās bija daļa no padomju pieminekļa, kuru gaida tāds pats liktenis. Statujas tika demontētas šajā pēcpusdienā un sekot līdzi šim vēsturiskajam notikumam nebija viegli, jo darbu veicēji pieminekļa apkārtni apjozuši ar žogu un plēvi. Piekļūt postamentam liedz arī plašie ierobežojumi un policijas spēki, kas sargā kārtību. Dažāda būvtehnika pie nojaucamā pieminekļa tika nogādāta jau no rīta, kad sāka nojaukt pamatni. Dienas gaitā pienāca kārt arī skulptūru grupai. Bez lielas kavēšanās cita pēc citas visas trīs skulptūras tika demontētas. Policija atgādina, ka pulcēšanās pieminekļa apkaimē nav atļauta. Vakar jau aizturēti 7 cilvēki un zemē nosēdināti vairāki droni. Gaisa telpa uzvaras parka apkārtnē bezpilotu lidaparātiem ir slēgta. Un līdz 12. septembrim ierobežota satiksme parka apkārtnē. Nērtības ir arī gājējiem, jo vairākos ielu posmos slēgta gājēju kustība.